Noteikti, ka daudzi mani manījuši TikTokos un visās citos portālos. Esmu par IT, par gadžetiem, par tehnoloģijām. Čau, čau, te Raiders Raitis. Vai jūs zinājat, ka Teslā ir iespējams izsaukt dažādas funkcijas ar balss komandām? Es jums tūlīt tās nodemonstrēšu. Elektroauto jau es pētīju tā kā jau vairākus gadus iepriekš, bet līdz tam slēdzienam nonāca pusotru gadu atpakaļ, kad iegādājos esošo mašīnu. Ikdienā es tikai un vienīgi tagad pārvietojos ar elektro mašīnu. Iekšdedzes dzinējam ir ātrumkārba, tad ir sajūgs un kā kuram tur modelim vēl visas tās pārējās lietas, tur kardāna un tā tālāk. Šai mašīnai ir jāsaprot to, ka elektromotoram momentāls pātrinājums ir, kurš nav iekšdedzes dzinējam tāds iespējams. Un visas tās slēgāšanās pa ātrumiem tās atkrīt ar pirmo ātrumu, tad varētu teikt tā, kā var braukt līdz galam. Izvēloties elektromobīles, vairāk tā kā bija salasījies un pamanījis tās ekstras un bonusus, ko piedāvā tur tas parkings bez maksas Rīgas satiksmē, tad sabiedriskās transporta joslas un nodokļu atvieglojumi. Tas bija tā kā vairāk vide, ne pārāk uz mani tas ietekmē. Tur arī ir strīdīgi jautājumi, tāpēc, ka pēc tam utilizēt tās pašas baterijas ir daudz sarežģītāk nekā pat uzražot. Tāpēc es neesmu no tiem, kas varētu apgalvot, ka tas ir ļoti zaļi. Ir jāpieredina sevi, kad katru iespēju, kad ir iespēja palādēties, to vajadzētu tā kā izmantot, jo nav zināms, kad būs nākamā iespēja, tāpēc tas ir tas, kas ir vienmēr jāpatur prātā. Es katru vakaru atceros viņu pieslēgt pie lādētāja līdzīgi kā telefonu un pilnībā pietiek, man ir aptuveni range 350 km un ikdienā es vairāk par 350 nenobraukāju, līdz ar to man tas tā kā nesatrauc. Manā gadījumā ir trīs fāžu rozetē iesprausts Teslas uzlādes aparāts, kur piespiežot pogu, atverās vaļā uzlādes ligzda, iespraužam iekšā un uzlāde var sākties. 59 km stundā uzlāde no mājas rozetes ir. Attiecīgi 3-4 stundās, ja mašīna nav galīgi tukša, tad mašīna ir uzlādējusies. Mājās tas nav dārgi, tas sanāk lētāk nekā ar degvielu, bet, protams, ka tas višķiņ ir atspoguļojās ar elektrības rēķinos. Tā kā man var arī fonā notiek redzēt saules baterijas, tad es īsti to baigi tā kā nejūtu. Tas kompensē to man. Nav zināms, kā nākotnē elektrības cenas var mainīties. Protams, ja plānojās kaut kādi tālāki braucieni, tad ir jāpaskatās kartē, kur palādēsies un bišķi jāpārplānoja tas ceļojums. Paskatīties, kur būs kaut kādas pieturvietas, kur apstāsies, kur atpūtīsies, kur palādēsies, kur kaut ko iedīs. Tā kā tiek apskatīts arī, kur varēs tieši uzlādēties. Vairāk kā pusotru gadu braukāju un nereiz nav bijis tā, ka būtu baterija tukša un nezināt, ko darīt. Jā, ziemu arī izbaudīt. Var nedaudz just, protams, uz to, kad baterija ātrāk nosēžās. Pirmā lieta, kas man visvairāk besī Teslā, tas ir kapots. Ņemot vērā, kad ārā ir mīnus 16 grādi un salona apkure man ir ieslēgta uz vissiltāko, kapots neatkūst. Un viņš arī neatkusīs, tāpēc, ka elektromašīnām iekšdedzes dzinēja priekšpusē nav. Līdz ar to pašam ar rokām ir jātīra kapots. Nu, lielie plusi ir tas, ka tai mašīnai ir daudz mazāk detaļas komponentes, kas varētu sabojāties. Iekšdedzes dzinējam zināms, ka vairāk kā 1000 komponentes detaļas, tur ir virzuļa gredzene, tur šāles, tur sadalenes, zobsiksnes, eļas un tā tālāk, kas ir jāmaina un kur ir regulāri visu laiku jāpieskata. Šajā gadījumā tādas nav un līdz ar to tas atvieglo ikdienu. Ritošā daļa jau kā jebkurai mašīnai tur pie mūsu ceļiem un apstākļiem ir tā, ka ik pa laikam, protams, jāseko līdzi un ir kas jāmaina. Apstājoties kaut kur pie krustojuma, nedzird nekādas trokšņas, skaņas, pilnīgs tāds kā klusums, plus vēl arī no degvielas tomēr ir visādas izplūdu gāzes un to jūt arī citreiz salonā un liekās vibrācijas, kas ir rūcot dzinējiem parastās mašīnās. Troksnis tas jā, tas ir tāds, bet pie tā ļoti ātri pierona un pēc tam vairs pat neizjūt to, kad viņš tur nav. Nu, varbūt tās cenas, kad pērko to mašīnu izvēloties, protams, kad viņas ir augstākas nekā parastai iekšdedzes dzinēja mašīnai. Tiem, kas dzīvo mikrorajonos daudz stāv mājās, kad tur varētu padomāt kā cilvēkiem lādēties, jo tas varētu būt tā kā mīnus. Tie, kas dzīvo privāti mājās, es domāju, ka tie neizjūtu tādas nekādas mīnus. Mikrorajonos, kur daudz stāv
dzīvokļi. Un, ja visiem vajadzēs lādēties, es domāju, ka pat elektrolīnijas vienkārši to neturēs. Arī pat vecie garāžu kooperatīvi, kas parasti kaut kur pietuvināti mikrorajonu daudz stāv ēkām, kad tur arī nav infrastruktūra sagatavota tā, lai varētu izturēt to slodzi, ja vienlaicīgi pa nakti tiks lādātas tās mašīnas. Uz doto momentu attiecībā pret mašīnu skaitu ir, manuprāt, pietiekoši, bet nu, nākotnē es domāju, kad ir jādomā un kad varētu būt, kad būs problēmas. Pie tā ātri pieradīs, tāpat kā mēs no telefoniem pārgājam uz smart telefoniem, tāpat tās arī tas, jo tas viss ir tieši ērtāk un vienkāršāk. Uz to viss iet un es domāju, ka tuvākā nākotnē pāries praktiski visu uz elektro.